Nu, tad mēs runāsim par vēl vienu tematu, kas ir saistīts ar 1. decembri. Dažiem esam jau iezīmējuši, bet šis ir arī datums, kad labdarības maratona dod 5 tīmekļu vietnē tiks uzsākta ziedojuma vākšana, lai palīdzētu riskam pakļautiem bērniem un jauniešiem Latvijā, kā jau iepriekš to varēs apmainīt pret dziesmu, kā mēs zinām Latvijas Radio 5 ēterā. Izskanēs šīs dziesmas noteikti vēl ilgu laiku arī pēc maratona noslēguma. Kā tas parasti notiek? Jā, un arī kā parasti katru gadu īpaši jaunradīta dziesma vienmēr kļūst par dod 5 himnu. Šogad tā ir grupas Sudden Lights un Gustavo dziesma Adata un Diegs, un jau šorīt mēs gan dzirdēsim, gan redzēsim arī videoklipa pirmizrādi pie mums, kā arī aprunāsimies ar pašu labdarības maratona gaitu. Jā, nu tā mēs arī satiekam dažus no Sudden Lights, jā, labrīt. Labrīt. Kārlis Vārtiņš un Kārlis Matīs Zitmans un Kārlis Kazāks, Latvijas Radio 5, 5 cilvēki, es nezinu, kā pareizi vienmēr jāsaka. Radio 5. Latvijas Radio 5, jā. Bet jums ir brīnišķīga situācija beidzot, vai ne? Kārlis un Kārlis. Jā, es tieši gribēju teikt, Kārlī, pirmais jautājums, saprast, kā jūs noreaģēsiet? Nu, tad skaidrs, jā, nu, tad Radio Kārlī, jā. Tā, sākuši pirmais, droši vien. Kopīgais maratons, jo, protams, LSM, LTV un Latvijas Radio, protams, kā iniciatoram iet, Nu, 10. gads būs, vai ne? Šī būs 10. reize, jā. 10. reize, jā. Un tēmu izvēle katru reizi noteikti ir ļoti, nu, tāda smalka būšana. Kā šoreiz tik nonākts līdz šim riskam pakļautie jaunieši? Tēma izvēle tiešām ir smalka būšana, un īpaši pēc pagājušā gada, kad mēs reaģējām uz notikumiem Ukrainā, uz karu Ukrainā un palīdzējām ukraiņu bērniem Latvijā, tad šogad, protams, pacelsts jautājums, vai mēs esam tiesīgi kāpt nos no šī temata, un jo karš nav beidzies, mēs to visi zinām, un Bet mēs secinājām, ka mēs kā medijas un sabiedriskajā mediju kopumā mēs par Ukrainu stāstam gan daudz, mēs atgādinām un arī pie mums ir par ko runāt. Un kā vienmēr dot pieci ir par to, ko mēs ikdienā negribam pamanīt, paslaukam zem tepiķa un stāsti par imanta skautiņiem un origo bērni un vispārējais stāsti, kurus arī sabiedriskajās medijas izceļ atroda, noveda mūs līdz brīdim, ka mēs teicām, jā, mēs gribam runāt par šo tēmu, mēs gribam runāt par to, ka 10 000 jauniešu Latvijā neapmeklē skolu, pazūd no sabiedrības un aktuāls. Un tajā brīdī mēs sacām kopā lielākās nevalstiskās organizācijas un teicām palīdzēt, kas ir tas, ko vajag. Un tad tā arī šī gada tēma ir noformulēta un tāpūs, jā, palīdzēsim riskam pakļautiem jauniešiem. Par formātu un norisi runājot, protams, neiztrikstoša sastāvdaļa ir stikla studija, un tā šogad būs no 15. Līdz 21. decembrim, taču ziedošana būs jau iespējama no šodienas, un arī nebūs gluži tā, ka stikla studiju aizslēdzot arī apstāsties šī iespēja ziedot. Varbūt varat pastāstīt par to, kur kā būs iespējams ziedot? Jau šobrīd ir iespējams ziedot arī ziedot LV lapā, bet no šodienas būs iespēja ziedot ar dziesmu vai par dziesmu, kā nu mēs izvēlamies teikt. Būs dod 5 lapā. Toms Grēviņš ap 10:00 klausīties Latvijas Radio 5. Viņš pateiks, jā, tagad mēs startējam iespēju ziedot ar dziesmu, kas nozīmē, ka tajā brīdī mēs varēsim sākt krāt dziesmas, kuras atskaņot no stikla studijas. 6. janvārs ir tā diena, kad beidzas ziedošana ziedot LV lapā, kad mēs noslēdzam kampaņu. Bet, protams, ka lielākās aktivitātes no 15. Līdz 21. Decembrim. Un pagājušajā gadā mēs vierādījām skriešanas fenomenu, un aizpagājušajā gadā ar Tomu Grēviņu pie skriešanas esam palikuši. Ja lielie ziedotāji būs atsaucīgi, tad visu laiksim 58 stundas uz skrejceliņiem notiks garākā skriešanas stafete pasaulē. 158 stundas no vietas, cilvēki cauri nakti, cauri dienu skries uz diviem skrejceliņiem un Paskatīsimies, vai mēs kā sabiedrība esam gatavi kaut kam tādam. Neatstāsim visu viena Toma Grēviņa rokās. Nē, tas ir labi. Domām, beidzot, ir palīdzība tāda klāt. Ja? Kārlī, vēlreiz, jā, ja? Jāsaka tā paši. Adata un Diegs, dziesma, ko ar Gustavo kopā Sudden Lights arī radīja. Kāds tur mesiķis vai vēstījums ir iekodēts? Kā jūs saredzējāt šo tēmu un tāds ar muzikas prizmu? Jā, nu, Adata un Diegs arī simbolizē Vēlam salāpīt bīkses saplīsušās vai jebko citu. Jā, stāsts par to, ka mēs meklējam piederību. Vienmēr cilvēks meklē, kam piederēt, ar kuru pulciņu būt kopā, kādā saimē. Un, jā, būtībā par to, cik trausla ir tā robeža, kad mēs jūtamies ar kādu kopā piepildīt un cik tomēr ir viegli pārkāpt kaut kā Tajā brīdī, kad tu jūti, ka tu pēkšņi neesi kā piederīgs un tev gribas būt, un tu neesi, un tu meklē atbildes kaut kur, jā, kur tās dažreiz arī nav. Jā, un nu jā,
kā jau Kārlis teica, šī ir tiešām tāda lieta, ko mēdz negribēt redzēt cilvēki, jo varbūt mēs jūtamies labi ikdienā un varbūt tomēr ir kāds cilvēks, kam nav tik daudz paveicies kā mums, un tā ir mūsu atbildība. Bet kā jūs sajūtāt šo iekļaušanos himnas radītāju muzikālajā sastāvā? Es pieļauju, ka jūs esat bijuši gan Stikla studijā kaut kā viesi viesojušies un neizbēgam. Jā, jā, jā. Ļoti daudz Latvijas mūziķi ir bijuši. Arī Ziedotāja pulkā droši vien esat bijuši. Šoreiz jūs esat drusku jau tā pie dalības vairāk. Nu, milzīgs gods un atbildība, jā. Jo nu, tā plejāde, kas ir radījusi himnas pirms tam, ir iespaidīga un ir īstenojušies divi sapņi. Dot pieci himnas radīšana un sadarbība ar Gustavo, kurš arī palīdzēja, izmantojot savu pieredzi, varbūt pastāstīt tiešāk par riska jauniešiem, jo viņš arī ieraksta laikā dalījās ar saviem stāstiem un savām sajūtām, un tas ir diezgan skaudrs stāsts. Todaļ arī dziesmas videoklipa pirmizrāde, bet trīs vārdos varbūt varat pastāstīt, ko mēs tur redzēsim, ko centāties tur atainot. Jā, klipa režisori Tīna Zariņa, un šeit ir šis stāsts iznests ar deju. Tā kā, principā, šeit ir tāda, ir divi galvenie varoņi, Līva un Ritvars. Un jā, viņi izdejo to sajūtu no tā brīža, kad varbūt sāks šķist, ka tu esi lieks, līdz jā, šajā gadījumā tam brīdim, kad tev atkal šķiet, ka tomēr tā nav. Un jā. Daudz šo te mazo lāsīšu, kas satek vienā lielā misijas upē, ko sauc dod 5, tiešām jau 10. Reizi. Un es domāju, šis ir tas brīdis, kad mēs varam, ja jau klipa saturs un dziesmas vēstījums ir ievadīts arī kopā pirmo reizi Latvijas televīzijā apskatīt jaunizveidoto klipu. Yeah.
kad citi sašķīda vecāku laulību. Man bija 13 skolas psihologa kabinets, gluži kā otrās mājas. Jau bija pieredze arī te klusēt par to, kas krājas. Kāpēc šīs vizītes besiņoti, kam es to fiziku nesaprotu? Kāpēc man ģimene zīmējumā ir visi tik tālu viens no otra? Simtiem trāpīgu gabalu vēlā, kuros ir asiņots un klieks. Nojaut, ka esmu atkal liekas, nu jau man atkāpis mazliet. Kā Adata un Dievs, kas man cauri izsvēries. Tā atkāpjas mazliet, nojauta te esmu. Nu, lūk, Adata un Diegs, labdarības maratona dod 5 šī gada jaunā oficiālā himna, sadenlaits, grupa sadenlaits un Gustavo izpildījumā. Kārlis mūziķi arī šeit bija klāt. Pavisam īsti, Kārli, noslēgumā, nu, kaut Kārlis Kazāks, jā, jāsaka, no Latvijas Radio 5. Cilvēcīgāk, drošāka vīde, kā tu pats esi teicis, ir tas, ko dod 5 komandai jau 10. Gadu mēģinās arī veidot. Vai izdodas tiešām to sabiedrības līdzestību lielāku panākt? Jo ziedojuma summas palielinās, bet vai tā iesaista arī? Iesaista palielinās, to mēs jūtam, un sabiedrība arī arvien ātrāk spēj pieņemt, dot 5 stāstus, reaģēt uz tiem. Un tas, kas ir pavisam svarīgi mums, ka arī valsts pārvaldes institūcijas iesaistās, seko, un nu jau arī pirms maratona sāk prasīt, ko mēs varam darīt labāk. Un mēs augam visi kopā. Paldies, paldies, ka atnācāt, un lai šis maratons atkal ar jaunām labām ziņām, jaunu labu iespēju mainīt kaut ko arī mūsu sabiedrībā, un ar šodienu jau var sākt ziedojumu nodot par dziesmu. Paldies!